No 26. līdz 27. martam Daugavpilī norisinājās pirmais starptautiskais Marko Roko mūsdienu mūzikas jauno izpildītāju konkurss. Tajā piedalījās vairāk nekā 360 bērni un jaunieši no daudzām pasaules valstīm. Arī Daugavpils bija pārstāvēta godam. Mūsu jaunie un talentīgie mūziķi guva uzvaru vairākās kategorijās. Neraugoties uz to, ka šis konkurss tika rīkots pirmoreiz, tā geogrāfija izrādījās patiešām plaša. Darbus žūrijas vērtējumam iesniedza konkursanti no Kanādas, Izraēlas, Portugāles, Indijas un vairākām citām valstīm. Piedalīties konkursā varēja bērni un jaunieši vecumā līdz 19 gadiem. Viņu muzikālo sniegumu vērtēja četrās kategorijās – stīgu instrumenti, pūšamie un citamie instrumenti, klavierspēle un akordeona spēle. Sīvā konkurencē pianistu grupā uzvaru guva daugavpilieša Alberts Olofs Ustinskovs un Anna Šatreviča. Savukārt Arkādijs Gorbunovs kļuva par konkursa laureātu akordeona spēles kategorijā. Labākie konkursa dalībnieki saņēma diplomas un piemiņas balvas. Bija paredzētas arī vairākas īpašās balvas, divas no tām ieguva Daugavpils mūziķi Pāvels Vasiļkovs un Jegors Košlačs. Viņi atzina, ka video ieraksta formāts, kurā pašlaik tiek rīkota konkurss, joprojām ir visai neierasts, taču galvenais ir mīlestība pret mūziku, kas palīdz pārvarēt visus šķēršļus. Tā bija ļoti interesanta pieredze, jo ierakstu sastādīt mūzikas skolu, tā bija cita lieta, tur bija pedagogs, citi audzekni, kuri mēģināja palīdzēt tev, bet mājas tā bija grūti. No savas puses, tāpēc, ka tu esi viens, skaņas izmaiņas, montaža ir aizliegts pilnīgi. Tu vari tikai mainīt eku, kameru un viss. Es ļoti uztraucos, jo iepriekš nebiju piedalījis konkursos. Arī uz lielas skatuves vēl neesmu uzstājies, bet man ļoti patīk mūzika, jo tā ir skaista, un man sapnis ir kadreiz spēlēt kopā ar lielu orkestri. Labākos konkursantu priekšnesumus var apskatīties YouTube kanālā Latvijas Kontests. Daļa jau ir publicēta, bet tuvākajā laikā video galerija tiks papildināta. Turpat pieejami arī citu Daugavpilī rīkoto muzikālo konkursu ieraksti. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.